Fināls bija, jau es to teikšu to, ko es nekad neesmu teicis 11 sezonās. Šī ir pirmā komanda, kurai tiešām nepaveicās ar jautājumu. Godu vārds. Es sēdēju, mazliet strādāju un redzēju, kā jūs lēnām saļīst. Un negodīgi tas bija. Bet es to neko nevaru darīt. Tāda ir dzīve. Tas dators tos jautājumus izmērta. Bet es vēlreiz saku, šī ir pirmā reize, kas saku, tas nebija godīgi. Mēs jau izdomājam savu plānu, un skaidrs, ka sadalīsim brālīgi, bet daļu no šīm mēs atvēlēsim savas komandas svinībā. Paplašinājumu, jā, visu dalībnieku svinībām, jo, nu, šis ir tā vērts. Par to, ka viņi turēja īkšu priekš, jā? Jā. Labi, tu sviniet, varbūt uzveicēt meistens, varbūt arī ne. Mūsu skatītāji dzīve turpinās, mēs nākamnedēļ tiekamies atkal sāksim jaunu ciklu, mums pirmais pusfināls, uzreiz pēc panāmas kā iest. Paldies, atā tiekamies! Jau demonstrēšanai sagatavojusi Latvijas televīzija. Tulkojusi Irēna Grānsberga, skaņu režisors Viktors Andrejevs, lasīja Zane Budnicka un Aigars Rozmanis.